Piens un tā produkti cilvēces uzturā vienmēr ir bijis nozīmīgs pārtikas produkts. Piena pārstrādes tradīcijas Latvijā ir ar senām saknēm. Piena produktu ražošana mūsu zemē pazīstam jau ļoti sen. Savukārt par piena rūpniecības sākumu Latvijā uzskatāms 19. Gadsimta otrā puse, kad talkā nāk pirmās rūpnieciskās tehnoloģijas. Katrā Latvijas novadā ir kāda pilsēta, kas var lepoties ar spilgtu piena produktu ražošanas vēsturi, un viena no tām ir Smiltene. Jātiec, ka Smiltenes apriņas un Smiltenes novads ir viens no senākajiem piena pārstrādes iesācējiem Latvijā. 1881. gadā apkārtējiem zemnieki nodibina zemkopību biedrības. Zemkopības biedrībās ir daudz čaklu piena saimnieku, un sākās pirmie priekšlasījumi. Sākās priekšlasījumi par pienu, par piena lopkopību, par sieru, par sviesta ražošanu. Un šī aktivitāte turpinās līdz 1901. Gadā Smiltenes muižā izveido pirmo paraugu pienoto muižas moderniecību. Un šeit tiek ražots viens no tajā laikā garšīgākajiem Latvijā edams sieriem. Bet apkārtējie Smiltenes novada zemnieki nolēma dibināt paši savu piensaimnieku sabiedrību un uzcelt savu uzņēmumu. 1911. Gadā viņi sanāk kopā. 1910. Gadā nodibina piensaimnieku sabiedrību, 11. Gadā nolēma, ka jāceļ pašiem savu pienotāju. Un pirmais pamatakmens šai Smiltenes pienam ir likts jau 1912. Gada maijā, un 1912. Gadā 1. novembrī jau šī pienota uzsāk darbību. Tā kā šajā gadā mums 1. novembrī palika 106 gadi. Pēc Pirmā pasaules kara dibinās ļoti daudz piensaimnieku biedrību. Un mums Smiltenes pusē ir ļoti aktīva šī darbība, un 1921. Gadā notiek piensaimnieku biedrības saietes smiltenieki, kur viņi nolēma organizēt tomēr visu Latvijas piensaimnieku centrālo savienību, kura tiešām arī nodibinās Rīgā. Un tās vadītājs ir Smiltenes piensaimnieku biedrības valdes loceklis Bringmanis. Zīmīgs laiks uzņēmuma vēsturē bija 40. Gadu beigas, kad Smiltenes piens nonāca Valmieras piena kombināta pāraudzībā. Valmieras piena kombināta deva ļoti lielu ieguldījumu, lai Smiltenes piens tagad būtu tas, kas viņš tagad ir, jo Valmieras piena kombināta kārtība bija ļoti augstā līmenī, produkcijas kvalitāte prasības bija ļoti augstā līmenī, un Valmieras piena kombināta tajā laikā bija sociāliskā sacensības uzvarētājs Padomju Savienībā, kur gāja arī sociāliskā sacensības starp piena kombinātiem un starp Republikas piena kombinātiem. Tā kā tas iedibinājums jau mums ir no tiem laikiem, kad arī mēs bijām zem Valmieras piena kombināta. Tad sekoja vairākas būvniecības. 1970. Gadā pirmai sarkanai ēkai piebūvēja klāt divstāvu ēku, kurā bija katlamāja, laboratorija, grāmatvedība un vēl cehi. Un 1972. Gadā atkal bija būvniecība, kurā piebūvēja klāt trīsstāvu ēku, kur vienā stāvpās mēs patreiz sēžam. Atgūstot neatkarību, 1992. Gadā sākās privatizācija, un Smiltenes piena darbiniekiem un tās apkārtnes zemniekiem bija iespēja iegādāties pajas, un tas ļāva uzsākt darbu Smiltenes pienam kā neatkarīgai paju sabiedrībai. Es atceros, tie bija ļoti grūti laiki. Mēs mācījām ražot biezpienu, mēs mācījām ražot krējumu, mēs neražojām sieru, jo tajā laikā Smiltenes piens un bloma neražoja sieru, bet tas mācēja daudz ražot, bet tirgus jau nebija, jo sociālism laikā gāja ļoti daudz krējums un biezpiens uz Ļeņingradu. Mums bija apgādā tajā laikā, viņi sauc par Ļeņingradu, tagad viņi ir Sanpēterburga, bet tirgus nebija, un tie bija ļoti grūti laiki. Es zinu, ka mēs kādas 3 līdz 4 mēneši nebijām samaksājuši piena naudu 93. 94. Gadā, un mēs bijām uz izpatēšanas robežas. Pirms vadīju sāku šo uzņēmumu, 95. Gadā es strādāju 10 gadus pa meistaru. Un mani ievēlēja tā kā pa valdes priekšsēdētāju. Es zināju, ka tā kā dara, nav pareizi, kā mēs darījām līdz tam, bet kā jādara, es to nezināju. Bet kaut kā veiksmīgas aktivitātes rezultātā bloma bija atvienojušies atsevišķi no Smiltenes un no Valmieras piena kombināta. Gan kolēģis man stāstīja, kā varbūt būt labāk, veiksmīgāk un ekonomiskāk strādāt. Gan pamazām kaut kā aizgāja, kad mēs
varējām jau norēķināties laicīgāk par pienu. Un 2000. Gadā mēs pieņēmām tādu lēmumu, kas tajā laikā likās riskants, bet tomēr ļoti veiksmīgs. 2000. Gadā mēs apvienojamies ar Blomiem. Blomi ražoja sieru, mēs ražojām pilnpienu, pret biezpienu krējumu, un tas jau deva jau pirmo tādu pozitīvo pagrūdienu. Tad 2001. Gadā mums bija tā iespēja nopirkt Raunas pienotavu no bankas, jo sakarā Krievijas krīzes 99. Gadā Rauna bija parādā bankai, un Raunas vadītāji arī gribēja strādāt, un mēs šo pirkumu arī izdarījām, kas arī bija veiksmīgs, un tādā sakarībā šis Latvijas sirs, ko ražoja savā laikā Rauna, tagad ražojam mēs, arī pārnāca no Raunas uz smilteni. Nu, un, protams, nevar nepieminēt arī, gatavojoties iestājoties Eiropas Savienībā, tomēr lieli projekti un naudas līdzekļi bija iespējams iegūt un ieguldīt uzņēmējdarbībā. To mēs arī veiksmīgi izdarījām. Nu, lūk, un 2004. Gada ieiet Eiropas Savienībā iestājoties, mēs palikām pie divām ražotnēm, pie Blomas un pie Smiltenes, un viss, kas bija Raunā, mēs pārcelām, gan sadalījām gan uz Blomas ieradaļu, gan uz Smilteni pilnpienu daļu. Un tas bija tāds, kā vislielākais, varētu teikt, tāds iespēja, skaidrs, mēs būsim konkurencspējīgi arī šajā lielā sadrumstalotā piena pārstrādes reģionā. Drosme un vēlme radīt savu veiksmīgu augošu uzņēmumu ļāva pulcēt ap sev profesionālu darba komandu, kas solīti pa solītim ir izvirzījis uzņēmumu par vienu no tautā mīlētāko pienu produktu ražotāju. Kādreiz Smiltenes piena pamatprodukti bija piens, kefirs, pudelēs, bija arī pēc tam tetrapakas, bija skābais krējums kannās, bija saldais krējums, un mēs vēl ražojām biezpienu un sviestu. Sviestu mēs ražojām pēc Meļošina metodes, un līdz ar to tas sviests iznāca ļoti garšīgs, tādu riekstainu garšu. Tās ir tāda atmiņa, kas man piemēram pietrūks, kā vairs nav. Savukārt tagad uzņēmums ir ļoti attīstījies un audzis, un mums ir vairāk kā 100 produkti dažādās iepakojuma veidos un vienībās. Bet viņus var sadalīt sešās lielās grupās – sieri, tad ir biezpiens, biezpiena deserti, skābais krējums, jeb krējumu grupa un sūkalu produkti. Piena nozare valsts politikā ir noteikti kā nozīmīga nozare, līdz ar to tā ir pievērsta lielu uzmanību no ražotāju, pārstrādātāju un kontrolējošo institūciju puses. Piena kvalitāte ir galvenais rādītājs kvalitīvu gardu un tautā iemīļota piena produktu radīšanai. Tādēļ arī Smiltenes pienā tiek ievēroti stingri piena kvalitātes kritēriji. Pirmais un galvenais nosacījums, kas ir, tas ir regulas un likumdošana, kas nosaka te kvalitātes prasības, kas mēs izvirzam arī saviem piena piegādātājiem. Un attiecīgi, pat cik mēs ražojam sieru, tad mums ļoti liels uzsvers tiek likts arī uz piena produkta garšu, līdz ar to pašu arī piena sastāvs, kas ir tieši organoleptiskā novērtēšana. Un tas ir izstrādāts mūsu uzņēmumā iekšēji, kur mēs katru arī šo ienākošo partiju testējam, garšojam un skatāmies, kāds tas ienākošais piens ir. Piena kvalitāte nosaka pēc pienu tauku, olbaltumvielu, baktēriju, somātisko šūnu daudzumu kopienā. Jo no šo rādītāju kopuma ražotājs var lemt par konkrētā piena partija būs vispiemērotākā vai nu skāpienu produktu ražošanā, vai siera izgatavošanā, vai kādā citā pārstrādes produktā. Tātad, tad, kad mums iebrauc piena mašīna, ja viņi iegriežās šeit, pienā šoferītis veic piena samaisīšanu, piena laborants noņem paraugu no katras cistenes, un tad ierodās šeit, lai šīs analīzes tad arī veiktu. Viens no mums, pirmais, kas mums ir, mēs nosakām visus ķīmiskos rādītājus šiem produktiem, tad mēs nosakam inhibitoru vielas, kas mums ir ļoti, ļoti svarīgas, lai mēs viņu varētu pēc tam pārstrādāt. Un, protams, arī pats pa sevi ir šī piena garšošana. Šobrīd ilgtermiņa sadarbības līgumi ir noslēgti ar 80 saimniecībām, kas, protams, ļauj uzņēmumam rēķināties ar konkrētu piena apjomu gada griezumā. Protams, lai kvalitātes kritērija nekristos, regulāri tiek veikt arī kvalitātes auditi saimniecībās. Piena iepirkuma speciāliste dodas pie mūsu piena sadarbības partneriem un veica šos te auditus, lai varētu noteikt, kā darbojas saimniecības, vai šīs te likumdošanas prasības visas tiek ievērotas, vai atbilstoši likumdošanai tiek uzglabāts piens un seko līdz, lai tā sadarbība veiktos kvalitatīvāk. Tāpat tās arī divas reizes mēnesī mēs veicam piena analīzes visiem piena piegādātājiem, kas mums atspoguļojas datubāzē, līdz ar to pašu mēs jau diezgan ātri un tekoši redzam piena kvalitātes izmaiņas. Tiklīdz kaut kādas kvalitātes izmaiņas rodās, tad piena iepirkuma speciālisti dodas pie šiem saimniecībām un pārunātos
kvalitātes jautājumus, kas ir radušies. Tas nozīmē, ka saimniecībām nepārtraukti jālūkojas attīstības virzienā, nodrošināt atbilstību ne tikai likumdošanai, bet arī ražotāji individuāli izstrādātajiem kvalitātes kritērijiem. Ik rīt jau 6:00 no rīta Smiltenes pienā sākās aktīva rosība, jo tiek pieņemtas pirmās piena mašīnas, kuras uzreiz dodās uz kvalitātes testēšanas laboratoriju. Tad, kad piens ir nogaršots, inhibitoru vielas noteikts un laborants saka, ka piens ir atbilstošs visiem kvalitātes rādītājiem, tad dod ziņu piena pieņēmējiem, ka piens ir pumpējams ārā no mašīnām. No mašīnām piens tiek pārpumpēts uz piena rezervuāriem. Viena rezervuāra tilpums ir 30 līdz 50 tonnas. No šiem rezervuāriem piens tiek padots tālāk uz tā pirmapstrādi – aparātu cehā. Aparātu cehā piens tiek attīrīts, pasterizēts, separēts. No piena atdalīti tauki izmantojot separātoru, un tad piens tiek novirzīts uz attiecīgā produkta ražošanu. Ja tas ir skābais krējums, tad krējums aiziet uz krējuma raudzēšanas tankiem, un vai piens, jeb piena maisījums aiziet uz siera vai biezpiena ražošanas gatavošanas katliem. Gudra un efektīva saimniekošana ir viena no kvalitātes zīmēm uzņēmumā, jo no piena pārstrādes ik katrs iegūtais blakus produkts tiek izmantots tālākā produktu ražošanā. Būtībā ik viens grams piena tiek izmantots 100%. Mūsu uzņēmumā, kā mēs varam uzskatīt, pēc būtības ir bezatlikuma tehnoloģija, jo no piena separējot mēs iegūstam taukus, šie tauki tiek novirzīti skābā krējuma ražošanai un saldā krējuma. Savukārt piena maisējums tiek laists vai nu vaipiena biezpiens, pilnpiena biezpiens vai siers. Un šī siera un biezpiena ražošanas procesā veidojas sūkalas. Mēs pārstrādājam arī tālāk šīs sūkalas. Tās mēs arī dzen separējam, iegūstam sūkalu taukus un filtrējam un iegūstam lielisko piena spēku un laktozi. Tas, ar ko Smiltenes piens patiesi var lepoties, ir gardais siers, kas nereizi vien ir iegūs arī augstas godalgas. Un tas, kā saka arī vietējie ļaudis, pateicoties vienam no zināmākajiem siera meistariem Latvijā, kas te jau 40 gadus ir Smiltenes piens uzņēmumu galvenais siermeistars – Arnis Bērziņš. Patreiz mēs atrodamies Blomas sierotavā. Šī ir otra Smiltenes piena ražotne. Mēs varam teikt, ka Blome ir mūsu maizes klēts, kurā mums nogatavinās visas sieru. Un Blomē mēs ražojam galvenokārt Krievijas sieru. Tas ir arī šīs ražotnes pamatprodukts. Bez tam šajā ražotnē tiek ražots arī Latvijas siers, ko daudzi pazīst ar tā spēcīgo smaržu. Latvijas sieru mēs ražojam vienīgi Baltijā. Latvijas siers no klasiskajiem sieriem atšķirās ar to, ka šis siers tiek nogatavināts pienskāpa baktēriju un speciālā sarkanā tīrkultūras brevi baktērium linens ietekmē. Un šī sarkanā tīrkultūra iedod sieram oranžo siera kārtiņu, garoziņu apkārt un šo specifisko pikanto smaržu un arī dzen garšu. Šis siers cilvēki viņu parasti lieto un arī mēs ikdienā uz rupmaizes, bet šim sieram izteiktākas garšas īpašības un tāds baudīšana ir tad, ja viņi pasniedz kopā ar svaigu zemeni vai ar ananāsu. Šajā siera ražotnē, pateicoties pārtikas tehnologu un darbinieku iniciatīvai, tika pieņemts jauns izaicinājums – uzsākt ražot Latvijā vēl nezināmu siera veidu – tas ir mucerēlas sieru. Šajā ražotnē pirms pāris gadiem mēs vēl arī esam uzsākuši ražot pastafilates, jeb mucerēlas sieru. Pirms 3 gadiem par šo siera ražošanu mēs saņēmām LIA balvu par importā aizstājie produktiem. Šo 3 gadu laikā mēs šo siera grupu esam attīstījuši, esam pilnveidojuši, uzlabojuši produktu kvalitāti un gribas teikt tā, ka nu jo mēs ražojam tādu, kāds mums pašiem patīk un pašiem garšo. Tāpat arī šīs grupas siers mums ir papildināts ar vairākiem šiem te siera veidiem. Mēs ražojam lielās mocerēlas bumbas, mazās mocerēlas bumbas, kūpinātu mocerēlu, mocerēlas desu, siera provolone, kas ir mēnesi nogatavināta mocerēla, par ko mums vislielākais lepnums. Mēs ražojam pildītu mocerēlu jeb buratu. Šis siers tiek ražots uz pasūtījumu un viena no lielākajiem pircējiem ir restorāni. Un, protams, arī siers tiek piegādāts gardēžiem. Piena nozara, tāpat kā daudzas citas nozaras, strauji attīstās, konkurence pieaug ik uz soļa, un tādēļ, lai spētu izdzīvot un saglabāt esošo, ir nepārtraukti jāattīstās un jāattīst arī jaunas produktu grupas. Darbs ir jāiegulda jaunu produktu izveidē un radīšanā, kas daudz brīdi šķistu liels risks, bet kā saka, kas neriskē, tas nedzer šampanieti.
Uzņēmējdarbībā ir viens tāds no tādiem, manuprāt, pat nerakstītiem vai rakstītiem likumiem, ka tu nekad nevar apmierināts būt, tu nedrīkst būt apmierināts, nu gan ir tagad labi, nu mēs tagad mierīgi padzīvosim. Visu laiku ir jāattīstās, jo stāvēšana uz vietu, uz vietas vienu, divus, trīs gadus un priecāties, kā mums tagad iet labi, ir lēnām iešana atpakaļ. Katru gadu stādot budžetu, mēs vienmēr 50% no EBITDAS, tas ir peļņa pirms nodokļiem un pirms amortizācijas, vienmēr 50 līdz 60%, reizēm pat vairāk, novirzam pamat līdzekļu un jaunu iekārtu iegādē. Nākošā lielākā investīcija bija 2012. Gads, kad pateicoties mūsu tehnologiem un pateicoties sadarbībai Jelgavas akadēmiju, mēs uzsākām riskantu projektu suliņu pārstrādi. Tādas Baltijā nebija, tādu precedenta Latvijā nebija, un vai kā aizies šis vērtīgais produkts, kas nāk no suliņām, šis suliņu obaltumvielas, kāds būs pieprasījums, kāds būs tirgus. Bet paldies visām sakritībām, paldies, tas viss ir normāli aizgājis, un tas varētu teikt, bija viens no lielākajiem investīcijām tajā laikā, kas nes arī labu atdevi. Jā, piena spēks ir unikāls produkts, jo parasti visur pasaulē šo sūkālu olbaltumvielu koncentrāti, ja šī sūkālu olbaltumvielas kaltē. Mēs viņus nekaltējam, nežāvējam, mēs pievienojam dažādas garšas un pildam pudelītēs un pārdodam dzīvu produktu, kas ir lielisks olbaltumvielu un aminoskābju avots. Un risks ir attaisnojies, jo spēka dzēriens ir viens no zināmākajiem un atpazīstamākajiem piena produktiem, ko atzīst arī fitnesa pasaules cilvēki. Lai taptu kāds jauns produkts, ir jāstrādā ne tikai ideja vērtīgam produktam, bet tam arī jābūt gardam. To šeit dara vesela darba komanda. Garša ir nozīme, tādēļ arī jau radītais gardums regulāri tiek testēts un degustēts, lai nepieļautu situāciju, ka tas varētu mainīt garšu un tādajādi liktu vilties patērētājam. Mēs katru dienu degustējam katru saražotās produkcijas partiju, pirms viņa aizbrauc pie klienta. Vispirms visai saražotāji produkcijai tiek uztaisīts ķīmiskās analīzes, skābums, tauku saturs, mitrums, UTT, kas vēl ir vajadzīgs. Un tad ir izveidota speciāla komisija, kas šo produkciju nogaršoja ļoti būtisks arī šīs organoleptiskās īpašības garša un smarža. Šīs komisijas sastāvā ir obligāti laboratorijas vadītāji, ražošanas vadītāji. Noteikti katru dienu piedalās arī viens tirdzniecības daļas, realizācijas daļas pārstāvis, grāmatvedības viena meitene, kuras mainās, un arī, protams, augstākā vadība. Un tad līdz ar to, ka tu šīs te produkcijas partija tiek izgaršot, un jau viss ir kārtībā, mums patīk, tad šī produkcija ceļo pie klientiem, pie patērētājiem. Par cik mūsu galvenais ražotais produkts ir siers, tad arī sieru mēs degustējam. Mēs arī lejā redzējām, ka mēs degustējam pilnpienu produkciju, tad tas pats notiek arī ar sieru. Sieru mēs garšojam reizi nedēļā, to mēs garšojam blomē, un tad uzreiz tiek griezts lielais siera gabals, ir šī pati komisija, tiek vērtēts acojums, vizuālais, kā gabals izskatās, un tad, protams, arī garšas īpašības. Un tad vai siers ir gatavs un ir labs garšā smaržā un var uzsākt savu ceļu pa patērētājiem. Piekritīsiet, ka arī izskatam ir liela loma, jo mūsdienās mēs vispirms ēdam ar acīm un tikai tad izbaudam patieso produkta garšu. Tādēļ arī pie produkta dizaina tiek pielikts liels darbs. Katrai tautai ir savas krāsu gammas, ko viņa akceptē. Ja vienam patīk balts, nenozīmē, ka otram arī patīk balts. Un lielākoties tā, kad attiecībā uz produktu ietērpšanu, mēs apmēram dizaineru kompānijai pasakam savu konceptu, ko mēs vēlamies, tad dizaineris iet uz mūsu Latvijas pārtikas veikaliem, izvērtē krāsu gammas, kādas ir ieliktas plauktā, ko es vairāk redz patērētāji, un izvērtējot no tā, cenšamies atrast un piemērot saviem produktiem tādu krāsu gammu, kas atšķirās gan no pārējiem piegādātājiem, gan tas, kas piesaista arī patērētāju uzmanību tieši uz mūsu preci un atbilst kaut kādas nacionalitātes vai tautas
iecienītākajām krāstoņiem. Šāda darba atdeve tiek augstu novērtēta ne tikai profesionālās produktu izstādēs, kur ir iegūtas augstas godalgas, bet galvenais ir iemantojis Latvijas iedzīvotāju sirdis, jo smiltenes piens ražotie produkti ir daudz aptauju līderi, kā gardākie piena produkti Latvijā. Man jāteic, ir ārkārtīgi liels paldies, un joprojām milz paldies saviem darbiniekiem cehos, jo piensaimniecība, manuprāt, ir vienīgā pārstrādes nozara, kur jāstrādā katru dienu, Ziemassvētkos, Jāņos, katru brīvdienu. Tas ir klīdošais darba grafiks. Un vēl, diemžēl, kur cilvēks atnāca darbā, no rīta 7:00 viņš nevar pateikt, es 5:00 eju mājās. Kungs un Dievs mums ir patērētājs. Viņš pazana līdz 11:00, 12:00 man vajag tik to un to. Un mums tas ir jānodrošina. Kā jau minēts, uz lauriem ilgi dusēt nevar, bet ir jāmeklē jauni noiet un realizācijas tirgi, lai spētu attīstīties un spētu būt konkurētspējīgi tirgū. Piena nozare nu nav tās brīdis, kad nosacīti ir miera stāja. Jo tā gotiņa fermā, viņa dod pienu 24 stundas dienā gandrīz. Piens arī tas pats produkcija, kurš jāpārstrādā ir uzreiz. Un tev visu laiku ir jābūt tādā nemitīgā attīstības, kustības procesā, lai šo panāktu to, ko ir tas dotā brīdī ir izdarīts. Bet tas nav to, ko mēs esam panākuši tagad. Tas ir vienkārši kā starposms. Skats jau uz nākošo gadu jau ir zināms. Tirgi, kur uz nākošo gadu jāiet, ir zināmi. Nu, plāns ir. Plānu piepildījums ir droši vien, kad tāds visa uzņēmuma kopējais mērķis, jo mēs to varam panākt tiešām tikai tad, ja uzņēmums var strādāt kā pulkstenis, kad zobs strādā zobā un nav aizķeršanās. Protams, ka bez maziem sarāvieniem nu, nav iespējams nostrādāt. Vienmēr ir kaut kādas varbūt aizķeršanās vai vēl kaut ko. Bet vienmēr mēs cenšamies, lai tas kļūtu arvien mazāk, lai mēs būtu arvien elastīgāki, lai būtu ātrāki un lai būtu mūsu patērētājiem pieejamāki. Man ļoti gribētos, neatkarīgi no tā, kurš būs akcionārs nākotnē. Jo laika mainās, mēs tomēr cilvēkam viens mūšiens dot un kaut kad viņš atdām kaut viņam jāatpūšās. Man ļoti ir liela cerības, un es esmu pārliecināta, ka smiltenes piens strādās daudzus gadu desmitus, ražos garšīgus, kvalitatīvus, ar augstu pievienoto vērtību produktus, kas būs ļoti iecienīti Latvijas tirgū un sasniegs arī vairāk pieaugumu uz eksporta tirgu. Mēs nevaram, nedrīkstam aizmirst, un man gribas joprojām arī Latvijas simtgadē novēlēt šo lietu atgādināt, kad pasaulē ir vairāk tūkstoši tautu un tautību. Vairāk tūkstoši. Bet tikai ap 200 ir sava valsts, sava valoda, sava zeme, himna un karogs. Un mēs, mažās šūniņa, mazi 2 miljoni cilvēki, maz varētu te Ķīnas ciematiņš, esam starp šiem 200 laimīgiem, mums ir sava valsts, kurai mēs tagad varam svinēt 100 gadus. Es novēlu nekad to nevienam neaizmirst un lai Dievs dod un stāv klāt, lai mēs varam nosvinēt vēl 200 un 300 gadus.